Atrums pusotru gadu ir pēc cik praksa, un viņš gribēja pabuksēt, viņš ir tāds zinušanās sajūta, nu labi, viņš iznāca šovu pēc savā starpā pabuksēt, bet nu, tā nav tomēr nopietna cīņa, tas ir tāds vairāk plezīrs, tā treniņu mačs un atrādīšanās vietējais publikas skatītāja priekšā. Bet nu tagad gan būs īsts mačs, īsts profesionālā boksa mačs, kurā tiksies savā starpā Mairis Tubulevičs, mums ekrānos redzamais sportis, kuram šī būs debija profesionālajā boksā. Jāpiebilst, ka Mairis šodien TM ringa pirmajā daļā arī boksē pēc amatieru noteikumiem. Un viņš tikās ar Viestura Staltu. Teikšu godīgi, bija klāt, redzēja cīņu. Tā bija ļoti aizraujuša cīņa. Mairis mums tik viegli neklājās. Viņš tā kā, nu, tā kā gribēja tā kā tāda iesildīšanos pirms šī vakara cīņas ar Reinu Porozovu, kad gribēja iesildīties, un beigās sanāca nevis iesildīšanās, bet kārtīgs mačs, kurā viņš uzvarēja, nu, teiksim tā, nu, neuzvarēja. Tur bija fiksēts neišķiet. Tur bija fiksēts neišķiet. Lūk, arī, kamēr es runāju, kamēr mūsu ekrānos bija Mercedes, kuru ir notjūnējis neviens cits kā Lucky 13 workshop, vieno slavinākajām tuning kompānijām Latvijā. Un tikmēr jau ringā bija devies neviens cits kā Reins Porozovs, kurš ilgstoši bija Maira Brieža treņu partners, kuru starp citu abas divas viņus trenēja tajā laikā. Viens treners. Jau sākumā stāstīja, ka Reins Porozovam ir ļoti liela starptautiskā karjera. Viņš cēlies no kickboksa, tā var teikt. Viņš cēlies no kickboksa. Viņam 31 gads un profesionālajā boksā viņš debitēja diezgan sen, 2008. Gadā. Un, kas ir interesanti, viņš uzreiz šajā profesionālajā boksa vilcienā ielica ar divkauju pret tā brīža vienu no slavenākiem bokseriem, vadošiem Latvijas bokseriem. Oļik Fedotov, un cīņa notika par vakanto Latvijas vidējās varu čempionu titulu. Tāds interesanti, jā, debitants, bet nopietns sportists. Tā brīža GBU, un ja nemaldos par pasaules čempionu. GBU versija, jā, tā versija nav tā varbūt pat prestižākā, bet nu, tāda viņa ir. Nu jā, pēc tad sākoja vēl viens zaudējums pret lietuviešu sportistu ļoti nopietni, kurš uz to brīdi bija piedzies tikai viens zaudējums 16. Cīņās. Nu, tā, Porozovs tāds, nu, tāds mazohists nedaudz. Un tad trešā cīņa Lietuvā, ne pret vienu citu kā Krisa Bzuķi, kurā Porozovs izcīnīja savu kareizi pirmo uzvaru, tad sekoja uzvaru pret Mari Kovaļevski un Andreja Noško. Un tad jau sākās starptautiskā karjera bija Reinim Porozovam vaļā, un izcīnīts ir gan neizšķiet, gan uzvars Lietuvā, vairāks uzvars Lietuvā pret Billy Corito, Darišu Kopu, Louis Dalin. Un ir izcīnīts uzvars Zviedrijā par Markusu Albertsu. Un jā, Lietuvā arī vēl uzvarēts ir Lee Netlunds un tā. Tomijs Konka, somu boksers, ir uzvarēts. Un kas tik nekas? Kur tik no cīnījies Reins Porozovs? Vienu brīdi viņš bija pat pasaules top 7. Šobrīd uz to momentu Reins Porozovs atrod 27. vietā pasaules reitingā. Mairis Tubulevičs ir nogurs. Protams, ir nogurs pirms cīņas. Un kā es teicu, ka viņš dienas pirmajā daļā jau aizvadīja vienu pilnvērtīgu dueli. Šī paredzēta kā 4 raundu cīņa. Nu, Mairis ir, manuprāt, viens no tiem retiem atlētiem, kurš ir aizvadījis gan visās TM ringa pasākumos, ir piedalījies visās šīs pēdējās 3 sezonā. Un mērķis ir gaisa savu profesionālo pirmo cīņu. Nu, tā sanācis, ka viņam pirmā cīņa ir reizi ļoti nopietni sportis, ar kuru starp citu kaut kādu laiku apakaļ arī bija piedalījies treniņos kā sparing partners, palīdzot Reinim Porozovam gatavoties titulu cīņai par UBO un WBU čempionu jostām smagajā svarā, kur bija paredzēta Vācijā, kur notika Vācijā pret Aleksandru Franku. Jā, nu, Porozovs apakaļ cīņā. Bet, nu, Tubulevičs palīdzēja Reinim gatavoties, tā kā viens otru šie sportisti labi pazīst.
Redzam, šeit viss notiek diezgan nopietni. Gleičs vienmēr izcēlies ar agresīvu, kā saka, cīņu stilu. Arī šeit viņš. Reini Prozovs tik vienkārši nevar pārsteigt. Reins Brozovs, kā jau teicu, ir augstākajā līmenī, ir boksēvis, nevien viena cīņa. Viņš saprot, ka Gleičs ir izsaucis, viņam vajag sev pierādīt. Viņš tomēr tāds lielāks publikas priekšā boksē pirmo reizi. Profesionālā cīņa, tā viņam ir debī. Un, protams, viņš gribējis parādīt sev no labākās puses, un tas tikai ir normāli un loģiski. Jā, Reins, tehniskāks, tipa tehniskāks. Tāda pieredze, kāda Reinim par Ozovam, pa naudu nenokrīt. Kā jau es teicu, es jau iepriekš teicu, ka sportas sekundām cenšas šobrīd atveicināt ar mitiem dvieļiem, sadzot virsū. Šeit arī varam redzēt šādu vienu epizodu. Mājas Lēčti ir apsakts ar mitu dvielu un tādā veidā cenšot atdzesēt sportistu, bet teišu godīgi, grūti šajā svilmē atdzesēt sportistu, nezinu, tur kā divas minūtes, varbūt pat vairāk ir jāguļ ledus vannā, lai daudz maz atdzesētos, bet sportistiem, viņiem ir šie apstākļi, šie tratiskie, šie nopietni apstākļi, jāpārvar, tādus sportēt viņi ir izvēlējušies. Un ko var izdarīt? Atkal Tuplevičs izvēlies otro raundu, tā kā spēlēt pirmo vīvoli. Es nezinu, nav tā, ka viņš pārāk neizraujas un nenoriskai, jo, kā zināms, Reinim Prozovam ir gan smaga roka. Atcīmēs savu laiku, Reinis Prozovs cīnījās ar nevien citu kā pasaules vita čempionu Rodrigo Zuigbuļt no Burundi. Un toreiz Brundi sportists, kurš ir tāds patiešām slēvens kickboks aprindās, viņš teica, ka Prozovam ir ļoti smags sitiens. Toreiz labi no sitiena nokrita pirmais nakdauns. Tiek atskatīts Maiku Blečam. Jā, turpinot par stāstu par Zuigbuļt, viņš toreiz nenokrita varbūt no sitiena, no rokas sitiena, bet toreiz kāju pamati kadalizīja Zuigbuļtam Reinis Prozovs. Gūt tāds smags ceļa savainojumi pēc kā viņa bija diezgan smags. Šeit jau atkal otrais knockdowns. Korpusā trāpa Reinis Prozovs. Kā es teicu, Reinis Prozovs, viņš grūtīs no līdzsvaru. Bet tu būvēļš cētās. Un mairs nepadodās. Pasmaidīja arī Reinis Prozovs, tā kā nedaudz izpīnīts, viņš tā pasmaidīja, vēlkaitīja vecīt, tev taču bija sāpīgi, un tu turpini, viss cieņi. Redzam, tāda spēcīga sitiet kombinācija galvā lidoja Mainu Blēčam. Reinis Prozovs ir saicās viņas garš un mēģinās pabeigt cīņu. Priekšlaicīgi atkal sitiens korpusā. Mānīgs spēlē Prozovs, cenš apmānīt savu oponentu. Strādā gan pirmajā stāvā, gan otrajā stāvā. Šobrīd iedzīts stūrī ir Maistu Blēč. Tūrās kājās visiem spēkiem, bet Vācos Kādiķis iejaucās cīņā un pasaka, ka viss. Cīņa ir galā un savas karjeras 15. uzvaru 32. aizdītajās cīņās izcīna Reinis Prozovs, nosadzot pēdējā cīņā piedzīvotos zaudējumu pret Aleksandru Franku Vācijā. Šajā cīņā aizsakot viņā Es zinu, ka izlaicu man atpakaļ Aleksandru Franku cīnīties.
Aleksandar Frank, mēs esam tieši video. Tagad tev kafīnā mums atbalstītāja Milko Fiņa, lai tev nekad nenāk rieks un vienmēr spēks cīnīties un priekrēs nākamājās tēmenīgi kosmos. Klausies ar tev mani jāpaparēt. Otrā cīņa vienā dienā, bez ekstrēmijas. Kā tu jūties? Man vēl trešo. Rīdzīgi ir uzdevums. Paldies tev prieks, tev redzēt katrā tēmenīgi kosmās. Domāju, ka tuvākā laikā mēs kā šis organizācijas vadītājs, dibinātājs. Viņš tad tur domāja, ka mēs uzdaisīsim kādu superciju gadā no nākamajiem posmēm. Vai tu būs gadās? Jā, būs. Ar ko tu gribēt boksēties? Jā, vai padomā? Jā, nu dzirdējām, Rins Porozovs meti izaicinājumu Aleksandram Frankam, jo viņam liekas, ka viņi notiesāja. Tāpēc cīņa tika apstādināta sastajā raundā. Un, pasakoties atkārtojumā, to cīņu var redzēt, ka Rins bija labāks. Kādā brīdī kaut kas mūkās un Rins vienkārši noņem nost. Bet to, un teikšu tā, noņem nost, viņam izmet vielu, es nezinu, un teoretiski grūti pateikt. Notiesāšana, kas izmet vielu. Varbūt tur bija kaut kāds, nezinu, ir bieži vietā, kad aizbūt sacensībām, sevišķi latviešiem, nu, aizbūt par sekundām, jo tev pasakšanai nav budžets, kaut kādā tādā situācijā.